Re, viss ēters ir te! Mūziķa apvienības sapņu spēle aicina uz jaunradīto dziesmu sidrabiņa lietiņš, lai sagaidīt salgriežus pēc dabas kalendāra, tad, kad tie patiešām notiek. Un plašāk ieskatu šorīt gūsim arī mēs. Mēs esam sazinājušies ar Mūzikālās apvienības sapņu spēle dalībnieci Signiju Miltiņu. Labrīt! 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 Prieks satikties, šoreiz gan attālināti, bet salgriežu nu, diena tuvojas. Un, ja mēs runājam par salgriežu tradīcijām, kas ir tās, kādas labprāt piekopja mūziķa apvienību sapņu spēle? Nu, mēs vispār gribējām ar to dziesmu sidrabiņa lietiņš parādīt to dziesmu kā rituālu un kā simbolu par to, ka pēc visām nebūšanām, lai cik sāpīgas un varbūt skumjas tās būtu, mēs spējam iziet laukā un agrāk vai vēlāk šīs nebūšanas beidzas un pienāk tā ilgi gaidītā laimes un prieka sajūta. Un principā ar dziesmu mēs vēlamies arī aicināt atgriezties pie sevis un savām cilvēciskajām attiecībām, cilvēciskajām īpašībām, tas, kas starp cilvēkiem notiek, tas cilvēciskums. Jā, dziesmas video versija sidrabiņa lietiņš lija, šobrīd mēs jau varam redzēt fonā, bet starp citu, kā jums pašiem izdevās atrast spēku, enerģiju, prieku šajā laikā darboties un radīt šādu kompozīciju un, protams, arī šo videoklipu. Nu, tas mums īstenībā ir jāskatās grupas pamatos, tāpēc, ka arī sapņu spēle mēs aicinām cilvēkus iedrošināt, nenobīties no saviem sapņiem un paiet solīti pretim to īstenošanai. Un arī mēs esam savus sapņus piepildījuši, mēs esam apvienojušies muzikālā, jaunā muzikālā apvienībā, mēs darām to, kas patīk. Un tad, kad tu dari to, kas patīk, tad dzīvē ir pilnīgi cita vērtība. Un ja mēs runājam par to videoklipa ideju, tad nu, jūs jau teicāt, jā, ka mēs šobrīd esam no vienas puses pandēmijas izkauti, ka ir mainījušās mūsu dzīves ritmus, un nu, ka mēs esam izslāpuši pēc tām labajām emocijām. Un mēs ar to videoklipu vēlamies pateikt, ka pandēmija agrāk vai vēlāk beigsies, bet jautājums ir, kas paliks pār pēc tam, un vai pēc pandēmijas mēs spēsim būt mēs paši, un kas būs palicis pār no tām mūsu cilvēciskajām attiecībām. Un tad mēs gribam pateikt, ka šajā laikā, kad apkārt viss ir tik neskaidrs, vislabāk ir atgriezties pie sevis, un ka svarīgi stiprināt saites, ka mums jādomā pār šīm pandēmijas laika robežām. Nu ko, šobrīd arī paskatāmies klipu. Sakiet, ir kāds labs rituāls, ko jūs ieteikt arī mūsu skatītājiem šajā salgriežu gaidīšanas laikā? Nu, īstenībā ir tā, ka seniem latviešiem jau bija daudz rituālu, un mēs arī ar šo dziesmu uzdodam jautājumu, kas ir rituāls mūsdienās, bet īstenībā man liekas, ka fēns rituāls ir sagaidīt salgriežu kopā ar ģimeni un saviem tuvajiem.